Rail Baltica parlamentārās izmeklēšanas komisijas darbības mērķis ir apzināti projekta īstenošanā pieļautās kļūdas, vienlaikus panākot, ka tas kļūst par prioritāru valdības jautājumu, lai, citēju, lēmumi tiktu pieņemti caurredzami un saulaicīgi, kā arī ievērojot valsts un sabiedrības intereses, arī ieteikumu uz Latvijas tautsaimniecību un valsts budžetu. Īsi pirms Jāņiem Saimā apstiprināja šīs komisijas sastāvu un apvienoto sarakstu tajā pārstāv un arī komisijas vadīšana uzticēta Saimas deputātam Andrim Kulbergam un viņu šorīt arī esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. Labrīt. Ja nu sakiet, kāds jūsuprāt būtu efektīvs šīs parlamentārās izmeklēšanas komisijas darba process un, protams, arī rezultāts, ko jūs pats sagaidāt no tās? Nu, es domāju, tas, kā jebkuram, gan jums, gan man kā pilsonim, ir liels bažas un uztraukums par notiekošo Rail Baltica. Tas var kļūt par gads, tas ir gadsimta projekts, un tas ir Latvijas vēsturē lielākais infrastruktūras projekts, un viņš var arī tieši tikpat arī izgāzties kā lielākais gadsimta problēma. Un tas var ietekmēt katru no mums, gan budžetu, gan katru individu Latvijā, gan uzņēmēju, gan katru personu Latvijā, ja viņš tiek turpināts šādā veidā pārvaldīt, kā dotiem ir, kad tas notiek. Tāpēc pirmais ir, mēs redzam, ka tas ugunsgrēks ir diezgan milzīgs, ir jāatdzēš šis ugunsgrēks. Šeit nav politiskā cīņa, šeit ir tiešām jāsaprot, kā uzlikt apakaļ uz sliedēm šo vilcienu, kurš ir nogājis no sliedēm. Un tāpēc izmeklēšanas komisijai pirmkārt ir jāsaprot, kad un kādā variantā šis vilciens ir nogājis no šīm sliedēm, fundamentāli nogājis no sliedēm. Kā varēja būt tas, kad nenostrādāja neviena no drošības lampiņām. Viņi nenostrādāja ne uzņēmuma līmenī, ne vēlāk jau ministrijas līmenī, ne vēlāk ministra kabineta līmenī, premjera līmenī un arī Saeimas līmenī. Tas kā varēja aiziet līdz tādam caurumam, kad mēs runājam par miljardiem. Ja, mēs tikko gadus desmit apakaļ atceramies, bija Latvenergo lieta, kas ļoti skaļi par 3 miljoniem. Ja. Šobrīd te 3 miljoni liekas tāds tiešām nieks, salīdzinoši ar to miljardu apmēru, kas ir šeit. Mēs medijos strādājošie salīdzinām tā, it kā šim projektam būtu orkāns pārgājis pāri. Jūs kā tagad komisijas priekšsēdētājs, nu tad tāds vērtējums, cik dziļā bedrē šis projekts pat laban ir? Es domāju, ka viņš ir tik dziļi, ka tas var ietekmēt pilnībā fundamentāli visu Latvijas budžetu. Gan esošo tūlītās tagad, jo tas apdraudējums nav par to, kur mēs ņemsim naudu atlikumam. Tas apdraudējums ir par to, ka esošā piešķirtā nauda ir apdraudēta viņu saņemt, ja mēs nepildam lietas, kā noteikts līgumā. Jā, sevišķi arī šī budžeta, arī šī gada valsts budžeta konstatē, protams, arī tiem indikācijām, kas parādās. Bet sakiet, kāds sots iespējams būtu jāsaņem tiem, kas iespējams tad arī ir kaut ko nepamanījuši, neraidījuši sarkanās lampiņas citiem atbildīgajiem, nu, arī iespējamiem finanšu zaudējumiem? Nu, te ir atbildības jautājums visā frontē. Tas nepaliek ierēdniecības līmenī, tas nepaliek tur uzņēmuma līmenī. Tas ir arī, nu, piedodiet, ja ir lielākā būva valstī, vēsturē, tad tam ir arī jābūt attiecīgi valsts vadītāja līmenī, finanšu ministrijas līmenī, visu premjera līmenī, kādā veidā šis projekts netika vispār ievērot tā nozīme. Tā prioritāte ir tā kā palaista, atļauta, palikt kaut kur satiksmes ministrijas departaments, kas ar to nodarbosies. Un tā lūdzu, jums miljardi, nav jums nekādu limitu, turpiniet. Nu, tā nevarētu būt. Šeit mēs, protams, ko mēs esam arī izdarījuši, pieaicinājuši prokuratūru. Vakardien izsūtīt arī vēstuli prokuratūru pieaicinājumam. Tieši tāpatās mēs esam uzaicinājuši arī premjeri Siliņas kundze, tāpēc, ka mums ir jāsinkronizē šis darbs, ko darīs izmeklēšanas komisija, lai nedarītu arī lieku darbu, jo prokuratūra arī, kā mēs zinām, no premjeras ir uzsākusi izmeklēšanu, savu izmeklēšanu. Mm-hmm. Tieši tāpatās arī dzen, mums jāsaprot, ko premjera par šo domā, kā viņa taisās rīkoties, tāpēc ir vakardien izsūtīt arī vēstuli, uzaicināt uz viņu uz mūsu sēdi. Bet par vainīgajiem, protams, ka šeit ir vainīgie, kas ir pielaiduši to situāciju. Tas ir neapšaubām. Domāju, ka tas nav viens vainīgais. Domāju, tie ir vairāki. Un tāpēc mēs neesam policisti. Mēs Saeimā, mums nav tiesības sargājuša viedokļa izvērtēt. Mēs varam nodrošināt informāciju, mēs varam savākt datus, kas būs noderīgi prokuratūrai. Bet vēl par šiem vainīgajiem un atbildību runājot, nu viens vārds uzvārds jau ir izskanējis sabiedrībā, tātad satiksmes ministrijas valsts sekretāra, bet viņa ir tikai pazemināta amatā. Vārds, ko es izvēlos tikai jūsuprāt, piemēroti, atbilstoši?
Nu, es redzu vēl nopietnākas lietas, ne tikai to. Es redzu, kad ir satiksmes ministrijā bijis darbinieks, kas man liekas nepieņemam no projekta pārvaldības viedokļa. Darbinieks, kas atbild par Eiropas šīs naudas, piešķirtās naudas administrēšanu. Tāpat mirklī šis pats darbinieks ir bijis vienlaicīgi. Arī uzraudzītājs departamentu, kas uzrauga Eiropas dzelzceļa līnijas, kas ir īpašnieks. Rail Baltic, RB Rail uzņēmumu, kas ir lielais šī pārvaldītājs. Jūs varat vārdus vārdu nosaukt? Šī persona arī ir iesaistīta bijusi kā RB Rail padoms priekšsādātāji. Un tātad mums ir cilvēks, kas uzrauga pats sevi, gan kā īpašnieks, gan kā izpildītājs, gan kā naudas piešķīrējs. Nu, tas vienkārši nedrīkst tai būt pēc definīcijas. Kā šāda situācija ir pielaista, man nav skaidrs. Kā jūs vērtējat esošā ministra atbildību šajā projektā? Es domāju, tomēr, nu, pastarpināt, bet kaut kādās gadu laikā ir bijis ļoti pietuvināts šim projektam. Es domāju, ka tur ir ļoti daudz jautājumu, kas man jau ir jau bez komisijas aktīvu darbu uzsākšanas, jau ir pietiekoši daudz pilnīgi neskaidra informācija, kā tas varēja notikt. Tā skaitā arī par publiskajām komunikāciju, kur ir minēts, ka neko nezin, neko neatcerās, bet patiesībā ir jau publiski pieejami dati. Kad ir bijusi skaidrība ministrijā, ir veidots šāds iekšējais audits, kur šī informācija ir bijusi gan finanšu ministrijā, ministram, gan viņa ir bijusi arī iepriekšējiem premjeriem uz galda, bet visi saka, neko nav dzirdējuši. Nu, tā ir publiska informācija skaidra pieejama ar pierādījumu, ka ir šī informācija bijusi. Arī šobrīd, es domāju, esošais ministrs, man šķiet, tas ir pietiekami liels interešu konflikts, kad viņš ir bijis visu šī projekta no paša sākuma persona, kas bija iesaistīta gan tikai, gan ne tikai ministrijas padomnieka amatā, bet arī dzen RB Rail padomē, gan arī dzen RB Rail kā darbinieks, kā aktīvs atslēgas darbinieks stratēģijas veidošanā, un šobrīd arī kā ministrs, es domāju, ir nu, tas arī ir interešu konflikts, kad pats sevi, teiksim, izmeklēs un arī grūti. Par tālāko virzību, jūsuprāt, vai un cik ļoti būtu jāsastrādājas arī visām trim Baltijas valstīm savā starpā, vai tas vispār maz ir iespējams, un nu, lai tad nesanāk tā, ka katra valsts kaut ko dara, izmeklē, iespējams, ka vajadzētu visām kopā strādāt? Tieši tāpēc mēs aicinām arī premjeru uz tikšanos, tāpēc, kad mēs redzējām valsts kontrolas ziņojumu, ka tas ir neatņemama sastāvdaļa, ka trīs valsts ir iesaistītas šī projektā, un bez šīm trīs valstīm šo projektu nevar finalizēt. Ir jābūt kaut kādam skaidrībai, kā visas trīs valsts vienosies gan par finansējumu avotu meklēšanu, gan par projekta īstenošanu un komunikāciju ar Eiropas komisiju. Vakar tas jaunākais šī projekta kontekstā ir koalīcija vēlas pārskatīt Rail Baltic staciju noslēgto līgumu un sadārdzinājumu izmaksas pirms rēķina apmaksas. Nu, šādā veidā pārliecība par to finansējumu pamatotību tiks gūta? Nu, līgums ir līgums, kas ir noslēgts. Atbildība ir atbildība. Ja mēs gribam piesaistīt privāto partnerību, un meklēt naudu privātajā sektorā, tad mēs nevaram no otras puses savukārt pateikt, ka mēs nemaksāsim rēķinus un vilksim gumiju un apdraudēsim. Tātad mēs dodam nepareizus signālus arī tādiem investoriem vai privātiem investoriem, kā valsts arī uzvedās pret līgumu saistību. Vakar pie mums arī viesos bija Eiropas parlamenta deputāts Nils Ušakovs. Viņš teica, ka viņš vēlas arī šobrīd šo darbu fokusēt arī transporta komitejā tur Eiropas parlamentā, sakot arī norādot dažādām problēmām. Apvienotiem sarakstam arī tagad pārstāvs Eiropas parlamentā. Vai Reins Pozņeks arī šiem jautājumiem pievērsīsies daudz plašāk? Visnotaļ, tāpēc, ka šis ir Latvijas mērogam fundamentāls arī drošības jautājums. Mēs ļoti labi saprotam, ko nozīmē, ka mums ir jābūt saslēgtiem sliežu ceļiem ar Eiropu. Tas ir mūsu militārās drošības risinājums. Projekts jau ir iekavējies jau fundamentāli pa 5 līdz 8 gadiem. Es nepiekrītu Ušako kungam, ka ir jāaptur projekts, jo mums jau tā visi laika limiti ir izsmelti. Mums ir jāiet uz priekšu, atbildīgi uz priekšu, paralēli izmeklējot un uzliekot šo dzelzceļa pakaļ sliedā. Cik smags akmens šis projekts var izrādīties valdības stabilitātei? Nu, par to jāspriež ir Siliņas kundzei, vai viņi ir spējīgi savākt savus ministrus, jo
man kā no malas, es vēl joprojām nesaprotu, viens saka vienu komunikāciju, otrs saka citu komunikāciju, viens saka, mums jāiesaldē ir daļa no projekta, savukārt satiksmes ministrija saka, mums jāizvedo vēl jaunas sliedes uz ostu, tad mums ir skaidrība vai nav skaidrība par to, cik lielā mērā mēs gribam redzēt projektu un kādā veidā mēs viņu īstenojam. Bet par koalīciju runājot, apvienotā saraksta vēlmes un ambīcijas, kādas tas ir par iespējamo atgriešanos koalīcijā? Mēs esam nākuši, lai darītu, tāpēc mēs esam tiešām tā alternatīva, tas spēks, kas ir gatavs strādāt valdībā, bet šī gadījumā mēs šo neizvērtējam un neizskatām. Es šī gadījumā fokusēju savu darbību, apvienotā saraksta darbību tieši atbildīgi šīs komisijas vadībā. Bet nu, pašreizajā koalīcija meklē apvienotā saraksta virzienā kādu iespējamu atbalstu koalīcijas lēmumu? Es neapšaubu, ka tāda iespējamas intereses ir pie tik, tieksim, niecīgas vairākuma šobrīd Saeimā. Tas ir, es domāju, tas ir dabīgi, bet mēs no savas puses šādas neko detalizēt neesam saņēmuši. Mhm. Noslēgumā vēl vai zināms Real Baltica parlamentārās izmeklēšanas komisijas pirmā sēde, kad būs? Jā, pirmā sēde būs 11. Jūlijā. Un tā jau ir nākošana nedēļa. Mm-hmm. Uz to mēs aktīvi gatavojamies, kurā mēs nospraudīsim jau darba plānu, atbildības, ko katrs arī darīs no komisijas locekļiem. Es gribu redzēt ļoti aktīvu darbu, būs intensīvs darbs, un katram locekļam savs pienesums ir jānes, jo mēs redzam, tas ir unikāls gadījums, kad komisija ir vienbalsīga ar 100% balsīm nobalsot gan Saeimā. Tas nozīmē, ka tas ir aktuāls visiem, mm-hmm. un tāpēc mums ir limitēts laiks, projekts ir ļoti plašs un liels. Un šī laikā mums ir jāatrod labākais risinājums, kas tad ieteikums, ko darīt tālāk, uzraugot šo projektu uz priekšu. 11. jūlijas pirmā sēde, tas termiņš ir pusgads, jā? Jā. Paldies. Lai izdodas. Sēdumu.